un mums jau atkal šampaniešu gadījums, jo šodien mēs uzsākam jauno otro sezonu krāpnieku kodam, kur galvenais varonis visu krāpnieku biedz Elvis Strazdiņš. Labrīt! Čau! Labrīt. Un šodien arī īpašais viesis Jānis Miķelsons, Baltijas IT drošības vadītājs. Un es atvainos, viņš arī mans kora biedrs no kora jubilate. Sveiks, Jāņčoku! Tāpēc pārējām uz tu esi. Jā, mēs esam uz tu jau sen. Tā, nu, bet mums šodien ļoti vispār nopietna tēma, un es esmu pārliecināts, ka arī klausītājiem te būs ko piebilst. Pikšķerēšana. Jā. Īziņa krāpniecība. Jā. Pikšķerēšana ir dažādi veidi. Ir smikšķerēšana, kas ir SMS pikšķerēšana. Ir vikšķerēšana, kas ir voice, ir balss pikšķerēšana. Šodien mēs runāsim tikai par e-pastu un īziņu pikšķerēšanu. Gan jau kaut kur iesprauksim arī pa vidu zvanus, bet tam būs atsevišķi raidījums, kas būs starp citu interesants raidījums. Pagaidām klausītājiem nestāstīsim, kas tur būs, bet mēs uztaisīsim to bišķi citādāk. Bet, jā, kā vispār, pirmkārt, kas ir pikšķerēšana? Pikšķerēšana ir, kad krāpnieki mēģina ar kaut kādām viltus saitēm vai kaut kādā citā veidā no cilvēkiem izvilināt datus. Mēs atceramies Latvijas pasta īziņas, tur EDS, dažreiz no mobila operatoriem. Atnāk īziņas, kur tev jāatver kaut kāda saite vai jānosūt viņiem pašiem kaut kādu informāciju, piemēram, un tad tādā veidā viņi iegūst vērtīgu informāciju no jums, un tad jau tālāk vienmēr viņi to mēģinās pārkonvertēt naudā kaut kā. Tā kā, nu, paķi tie ir nevainīgi kaut kādi cipariņi, ko jūs aizsūtījāt, visticamāk viņiem tos vajadzēja, lai kaut kā dabūtu piķi. Jā, nu tad droši vien Jānis jāiesaist sarunā. Es pat nezinu, ko mēs varētu pajautāt par esošo situāciju. Jā, nu kā tad šobrīd ir šajā krāpniecības sadaļā? Pikšķerēšana, kas jauns, cik aktīvi darbojās? Pikšķerēšana, tas, protams, viens no top veidiem, ko krāpnieki izmanto. Ja skatās vēsturiski, tad tas ir tikai audzis un ļoti, ļoti strauji pēdējo 2-3 gadu laikā. Mums, protams, nav pilnas statistikas, kā tas ir Latvijā. Iespējams, ka pēc policijas datiem varētu vairāk spriest, ja, vismaz ar kaut kādu kārtu pievienojot, aplēšot to, cik cilvēki ir rakstījuši iesniegumus, cik nav. Bet Elvis jau minēja par tiem galvenajiem pikšķerēšanas veidiem, kas tiek izmantoti tagad. Pēc sajūtām ir tā, ka pēc strauja auguma pieauguma pēdējo gadu laikā ir iestājies tāds, nu, tā kā plato. Mūsu uzdevums ir ar šādām informācijas kampaņām visos iespējamos veidos saziņas līdzekļos starp cilvēkiem dažādās grupās dalīties, stāstīt un palīdzēt, kā arī no uzņēmuma puses, no Tele 2 puses mēģināt apkarot šīs te lietas un dabūt to līkni uz leju. Bet kā jūs apkarojat? Jūs ar kaut kādām, no ar kaut kādām, nezinu, tehniskām darbībām vai tīri informējot sabiedrību? Jo es saprotu, visdrošāk sevi ir pasargāt, neuzķerties uz to. Ļoti vienkārši atbildi, vai ne? Neuzķeramies. Bet, nu, atbildi ir vienkārši. Ir cita. Atbildi ir vienkārši, bet viss efektīgākais veids, protams, ir informētība. Informētība ir sevišķi tajās cilvēku grupās, kuras ir ļoti tālu no šādām lietām. Tehniski mēs strādājam patreiz uz diviem tādiem galvenajiem virzieniem attiecībā uz īziņām. Ja klients ir saņēmis aizdomīgu īziņu, kur ir kaut kāds links iekšā vai vēl kaut kas viņam nesaprotams, kas rada bažas, tad mēs aicinām pārsūtīt uz telefona numuru 1677. Tā būs tāda ātrā pārbauda, ja? Tā būs tāda ātrā pārbauda, kur attiecīgi tad tiks izanalizēta tā īziņa, izanalizēts numurs, no kura viņa tiek sūtīta. Iespējams, ka tas ir kāds masveida pasākums un dažas citas pazīmes. Tas varētu pasargāt pārējos cilvēkus un attiecīgi šī veida īziņas mēs noblitējam. Otrs ir, ja atnāk cilvēkam telefona zvani vai kaut kāds cita veida pieprasījuma. Tur, protams, pašiem ir jāmēģina saprast, vai tas varētu būt krāpniecisks vai nē, bet tas, kam ir jāpievērš uzmanība, ja ir iekšā tā saucamā hipersaite, nu tad uzreiz vajadzētu skatīties, kas ir sūtītājs, vai tas ir leģitīms vai nav.
Uz saites novietojot peles kursoru, mēs varam redzēt patieso adresi, kur cilvēks, nu nevis cilvēks, bet šī te programma mūs aizvestu. Un Tele2 ir ieviesis internetu drošības pakalpojumu, kuru mēs aicinam izmantot. Tātad, ja šīs adreses saites pievienotās ir krāpnieciskas, tad automātiski, tehniski šī te pieeja būs nobloķēta. Tas ir tas ugunsmūrs, kaut kas tam līdzīgs arī, kaut ko nu, līdzīgi, ja? Nu, gluži ugunsmūrs tas nav, tas ir reģistrs ar krāpnieciskām saitēm, kas tiek uzturēts un vākts no dažādiem avotiem. Un tātad šī te bloķēšana notiek lielā apmērā. Tad, kad tas pakalpojums tika ieviesis, tad tās aplēses nemaz nebija tik optimistiskas, bet tagad mēs skatāmies, ka mēs mēnešu laikā jau virs 500 miljoniem krāpniecības mēģinājumu novēršam. Oho! Jā, man bijis tā, ka man jāatver krāpniecis kaut kāda saita, lai izpētītu mani priekšā bloks. Tava interese ir tik tiekšā. Jā, tieši tā. Bet vēl joprojām, mūsu tas galvenais jautājums ir, kuras ir tās cilvēku grupas, kuras tomēr uzķerās, līdz kurām mēs nevaram aizklauvēties. Jā, mums gribētos domāt, ka tie nav mūsu klausītāji. Jā, mums gribētos kuri ir tie cilvēki, vai ir izpētīts, kas ir vecuma grupa, vai tie ir seniori, vai tie ir kaut kādi cilvēki, kas dzīvo kaut kādā paralēlā pasaulē. Vai tieši jaunieši varbūt? Varbūt, jā. Es varu nokomentēt varbūt no savas puses, ka nav tā, ka baigi izteikt vismaz man, jo, zin kā, man jau arī pensionāri neraksta, tāpēc es neredzu pilno bildi. Es šādi tad uzrakstu, bet, nu, bet man ir diezgan daudz jauniešu, kur ir, piemēram, Latvijas pastā jānomaina adresi, viņš nomaina, apstiprina, kas tur eiro 20, tikai jāsamaksā, uzspiež apstiprināt, ievad kažu dats, viņam uzmetās loks Svetbankā, ka viņam jāapstiprina maksājums, viņš apstiprina 600 eiro aizgāja, viņš nepamanīja, ka tur reāli bija mīnus 600, nevis mīnus eiro. Tā kā pievērsiet uzmanību, jā, kur jūs vadat datus, tās lapas vienmēr tur būs pilns ar kļūdām, adreses laukā būs kaut kāds nesaprotams domēns, nevis tas, ko jūs reāli klikšanājāt. Un, nu, pievērsiet visādiem sarkaniem karogiem. Jānis arī var pakomentēt par sarkaniem karogiem. Jā, nu, sarkanie karogi, tas viena lieta ir šīs te adreses, jā, tātad jāskatās no kādas adreses jūs esat saņēmis. Vēl ir jāpievērš uzmanība, jums atnāk īziņa vai e-pasts, vai jūs esat gaidījis šo īziņu e-pastu zvanu, vai jūs zinat šo te cilvēku. Iespējams, ir vērts sazināties ar viņu individuāli, piezvanīt no savas puses un pārliecināties. Un vēl tāda būtiska lieta ir, ka šādos krāpnieciskos tekstos parasti tiek spēlē uz emocionālām jūtām, tātad izdariet to tagad, tas ir ļoti steidzami, ir notikusi nelaime vai nepieciešama palīdzība un cilvēks līdz ar to nokļūst to tādā nedaudz stresainā situācijā zaudē modrību. Nu tad jā, mums jau Elvis jau iepriekš ir stāstījis, ka galvenais ierocis ir tas, ka nelaime, ātrums, cilvēku apmulsināt. Jā, nu, bet nu kādreiz var arī nonākt cilvēks nelaime, nu tā kā paliks tāds. Un kas ir vēl, šis jau viss ir tāds klasisks phishing. Bet droši var atzvanīt. Jā. Bet tad, kad ir mērķēts phishings, jeb spear phishings, kad jau tevi konkrēti mērķē nebūs nevien no šiem sarkaniem karogiem, būs pareiz gramatika, domēni viss būs skaisti nostrādāt, lai tur nebūtu nekā, un lai neizskatītos aizdomīgi. Protams, ka tie nebūs ticamāk īsti domēni, bet tur tomēr ir jābūt, kā jebkurš drošības eksperts ieteiks, un arī es ļoti daudz literatūru par šo lasu, un vienmēr ieteikums ir tomēr sekot līdzi jaunākajai informācijai par pikšķerēšanu. Un tas ir tas, kāpēc mēs... Radios, tieši tā, tas kāpēc mēs esam šeit, lai jūs būsiet, kā es vienmēr saku, drošākā slēdzena kāpiņa telpā, jo tad zagļi ies to, kur būs vieglāk uzlaužam. Nu, zini, es sev kā piemēru jau tev vienā no mūsu sarunām liku priekšā, ka es esmu no tiem, kas netic vairs nekam. Jā. Un vispār neko nevar vaļā. Jā. Un ja man vajag, es vienkārši pats eju un meklēju. Tu esi slēdzena, kur pat ar atslēgu nevar atslēgt. Jā, bet tas jau var mazliet tā kā sabojā cilvēku. Tā ir, tā diemžēl. Mums bišķiņ jākļūst ir par neticīgiem tomiem. Jā, jā. Tā... Jo sociālo tīklu reklāmas, tas vairs nav man. Es vispār nekam, neko. Es jums gribu pastāstīt pāris interesants gadījums, kas man ir kopš iepriekšējās reizes. Vien bija LMT, īziņa atnāk, it kā tev līdz beigsies abonements.
Un cilvēks iet, ievada savus datus, lapa izskatās tiešām pēc LMT, visu izņemot, izņemot domēns ir abonamentu.svitriņlv.com. Ievadam tur LMT datus, un tad kāds laiciņš paiet, un pēkšņi atnāk Smart ID pieprasījums no LMT, kas notika. Krāpnieks saņēma tos datus, ko tu ievadīji tajā lapā, un ievadīja īstā LMT lapā. Un tad, ja tu to apstiprināji, tad viņš iet un izdzēš tev, atceļ tavu īsto SIM kartu un pieslēdz savu e-SIM, pārņem tavu numuru, izsūt 1800 krāpšanas īziņas. Tāds ir reāls gadījums, kas man bija, ko man atsūtīja. Un plus viņam ir vēl otrais faktors, ja tu kā otro faktoru izmanto īziņu, viņš saņem visu tavus otrā faktora kodus. Un tāpēc neizmantojiet īziņu kā otro faktoru nekad. Vēl ir tādi, ne? Es tikko sajūkā man visu tur tajā galvā, kas tur notika. Viņš tikai vēlreiz apstiprināja to manu pieeju, manu taktiku. Visam saki, nē. Jā. Saka, nē. vēl viens interesants pikšķerēšanas, par ko es vakar uzrakstīju, uztaisīju video, bija ļoti labs. Principā, tu ieeji, tu gribi kaut kādu resursu skatīties, kaut video vai vēl kaut ko internetā, un viņiem, zin kā, nu, lai balansētu, lai visādi roboti neskatītos tos video, zin, lai ir slodzi, tev ir jāapstiprina, ka tu esi cilvēks, un atturās lapu, un tev ir instrukcija, kā apstiprināt, ka tu esi cilvēks. Jānospiež Windows un R taustiņš, jānospiež Ctrl V, tātad paste, jo viņš jau ir iekopējis kodu tavā, tā lapa jau ir iekopējis tavā clipboardā jau kodu, un jānospiež Enter. Un es to, protams, arī izdarīju speciāli, uztaisīju virtuālu mašīnu, kur es parasti ar vīrusiem tur ņemos. Un kas, es atšifrēju arī, kas tajā, tur ir tāds šifrēts kods, es atšifrēju, un tur tiek izmantos tāds interesants servis MSHTA. Un pieslēdzās pie krāpnieku servera, un krāpnieks tajā brīdī var darīt visu, ko grib ar tavu datoru, ja tu palaidi to komandu. Ko nozīmē Windows R? Windows plus R nozīmē, ka palaišanas loks, kurā tu var ierakstīt jeb kādu komandu, viņa tiek palaist. Tā lapa tālāk iekopē kodu tavā clipboardā, un tu nospiež Ctrl V, tu iekopēji to krāpnieku. Tas ir kaut kas līdzīgs, atceries, kā mēs tavu amatu brāli, gan arī tā varētu teikt, Kristaps Kutela kādreiz izmantojām, šums attālināts pieslēdzās, iegāja mūsu datorā un viss saremontēja. No apmēram, jā. Un principā es to palaidu, un kas notika burtiski sekundes laikā uz manā datora nu, virtuālās mašīnas tika uzinstalēts Trojas zirgs. Es šo Trojas zirgu izlaidu caur antivīrus, un antivīrus pat viņam nevar iedot nosaukumu. Viņš zināja, ka tas Trojas zirgs pēc dažādām pazīmēm, bet viņam pat vēl nav nosaukuma. Tas nozīmē, ka krāpnieki paši ir uzrakstījuši savu vīrusu un palaiduši. Un kas bija interesanti, ka to saiti, ko iekopēt, es iekopēju īstā mašīnā, nevis manā virtuālajā. Un manā antivīrusa momentā viņš izdzēs, viņš uzreiz pēc saites noteica, ka šis ir krāpniecisks mēģinājums. Morāli izmantojot antivīrus programmas? Izmantojot antivīrusu, tieši tā. Tā ir... Un tu netiktu tur nekur. Nekur, nē, tur man visu tā bloķēja, vienkārši antivīrus laik bļausies, man tāds nomierinies, es pētu vīrusus, beidz man čakarēt prāt. Klausītāji iesaistās, vēl vakar atnāca SMS no pasta, es pats pati atrados Vācijā un neko neesmu sūtījis, nu pats tā tad, jā. Nu tad, nu šādā veidā cilvēks saprat, bet ja būtu bijis Latvijā, iespējams, nu kaut kāds darbības veikts. Jā, viņam visi šie te pasta krāpnieki, viņi paļaujās uz sakritību. Tātad ir kaut kāda laika, kad biežāk sūta tur pirms Ziemassvētkiem vai vēl kaut kur, kad sūta. Viņi tajā brīdī uzlaiž to lielo uzbrukumu un cilvēks tāds, paga, bet es tiešām vakar sūtīju un šodien man atsūta šitādi īziņu krāpnieku, kā viņi to varēja zināt. Nu, viņi vienkārši zina, tātad cilvēki ir paredzami. Nu, reāli, ir dienas, kad neviens nekad neko nesūta, un ir dienas, kad visi sūta reizē. Nu. Tu, man liekas, tās melnās piekdienas tur visi aizvaļā. Cilvēki uzmanīgi. Precīzi. Iespējams, kaut kāda sezona maiņa, kad cilvēki internetā sūta kaut kādas drēbes. Vēc, tūlīt jau būs tieši tā lielā attālinātā iepirkšanās. Tieši tā. Un liekas ārā tāds atlaids. Un vēl melnajā piekdienā tu vienkārši varbūt pat nespējas nodalīt, no kur šī milzīgā atlaida patiešām ir tā melnās piekdienas atlaida, un kur tā ir vienkārši nu, krāpnieku veids tev iedabūt iekšā. Labi. Varbūt ejam šo ceļu. Mums ģimenē ar meitu, raksta kāds klausītājs, ir savs slepenais vārds, lai esam droši, kā ar īstā cilvēku runājam. Nu jau tagad šajā līmenī mums jāpārceļ. Šo... Jā, mums arī jāievieš. Šo mums nāksies izspēlēt trešajā raidījumā, kad mēs pat par balss zvaniem runājam. Par mākslīgo intelektiem. Nē, vienkārši es pieslēgšos caur telefonu. Un mēs šo te izspēlēsim. Nu, jā, bet stāsts jau ir par to, ka mākslīgais intelekts vienkārši spēj runāt, bet kā tad jūs, pārbaudīsiet, ka tas esam mēs? Tad izspēlēsim. Es tev atkodīju. Klā, bet man par antivīrusiem runājot, labi, tas ir telefonā antivīrus programma, kā mēs dabonam iekšā, vai viņiem ir jau automātiski? Telefona ir diezgan droši.
Nu, protams, kāds ko tur pateiks. Tele2 dar šajā sakarā? Nu, Tele2 paši neko tur neinstalē, tāpēc mums ir sadarbības līguma ar piegādātājiem gan Androidam, gan arī iPhone'am, un viņi šo tā aizsardzību nodrošina paši jau tā, ka Tele2 kā operators neko papildus tur neinstalē. Bet tā tad, nu, iegādājoties to pašu vietālu, un tur jau iekšā ir aizsardzības. Protams, jā. Nu tā kā nav man atsevišķi jāinstalē kaut kādu. Kamēr tu savus datus nedod nekur internetā, tikmēr tavs telefons ir diezgan drošs. Telefonā ir jābūt ļoti uzmanīgiem ar to, ka jūs instalējat kaut kādas aplikācijas. Lūdzu, vienmēr pievērsiet uzmanību tam, kādas atļaujas jūs šai aplikācijai. Jā, tas gan. Jo ļoti bieži vien viņi paprasa visu pa maksimumu, ja, un visi dzirdējuši slavenos stāstus ar TikToku, kurš piekļūst gandrīz visiem jūsu telefonu datiem. Tā ka izvērtējiet, vai jums to aplikāciju tik ļoti vajag un TikTok? Ko no saviem paga, datiem jūs tur nodod. Tā ir tā sīkā druka, kur beigās aieg rienos priešiem. Nē, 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 tur diezgan īstenībā, nu tā kā skaidri var saprast, es parasti dodu atļauju tikai lietotnes laikā. Jā, viņi piedāvā tādu iespēju. Jā. Bet es dodu. Es iesaku, no, ja nedod nekam. Tev pagad, bet sliktāk. Ja tur fotogrāfijām jāpiekļūst. Jā, jā, nu, tad, kad tev vajadzēs fotogrāfijām, tu arī iedos. Lietošanas laikā. Jā. Mm-hmm. Nu, jā, jā, protams. Jā, jo, piemēram, bet, nu, piemēram, pieņemsim CapCut, jā? Es lietoju CapCut, tad maksas aplikācija. Jā. Viņi tā kā zver, ka viņi ir droši un oficiāli. Nu, tā ir dārga aplikācija. Nu, to ražo TikToks Ķīnā. Jā, nu labi, vien. tikko palika bāla. nu labi, bet viņi man prasa, vai mēs drīkstam izmantot jūsu datus, un tad ir trīs opcijas, un es saku, jā, tikai lietošanas laikā. Es pareizi daru. Nē, nu droši vien jau, nu nekam neuzticēties, tad tavu dzīvi paliek par murgu, un skaidrs, kā uzticēties vajag. Bet... Jāskatās pēc būtības, ja es, piemēram, ja... lieto kaut kādu mūzikas straumēšanas aplikāciju vai bilžu apstrādu, un viņi pēkšņi prasa piekļuvi jūsu atrašanās vietai. Nu, padomājiet priekš, kam tas jā, vairāk tad, ja šīs te atļaujas nav loģiski, nu skaidrs, ka video rediģēšanas programma, nu viņai vajag piekļuvi fotogrāfijām, lai varētu saglabāt. Un vai noteikti atcel atrašanās vietu, jo, nu, tu uzreiz pavelc līdz kolēģi. Līdzvainīgais arī. Mums laiks ir iztērēts un pārtērēts, un, protams, tēmas, par kurām runāts, daudz. Un daudz. Jāni Miķelsonam, paldies, Baltijas IT drošības vadītājam, Elvi, paldies arī tev. Nu, nākošu otrdien mums tēma būs... Uzzināsim. Mēs uzzināsim nākošu otrdienu. Paldies, Jāni, pasveicin korbiedrus. Drīz būšu. Informēts cilvēks ir pasargāts cilvēks. Pasveicin. Paldies, tā.